Motorsvētki Jēkabpilī ir klāt! Sestdien, 17. augustā, Latvijas rallija sprinta čempionāta posms Viduslatvija 2013. Latvijas čempionāta 4. posms ātrumlaivām Daugavā. Un vēl nebijis pasākums Jēkabpilī – motoparaplānu veiklības sacensības. Jēkabpils kaus 2013. Pulksteni 11.30 – iespaidīga motoru svētku 2013. Atklāšana ar lidmašīnu paraugdemonstrējumiem Daugavmalā iepratīm Vecpilsētas laukumam. Visu dienu atrakcijas ģimenēm ar bērniem un satiksmes drošības apmācība. Bet vakarā pulksten 21.30 noslēguma apbalvošana Daugavmalā un šovs Tilts ugunīs. Organizē biedrība SKN Sports un Jēkabpils pilsētas pašvaldība. Atbalsta Krustpils novada pašvaldība. Tiekamies sestdien, 17. augustā!